Šo svētdienu pēc 3 gadu pauzes ir atgriezies vegānu festivāls Rīgā. Jā, un to daļā Ilze arī palīdzēs mums noskaidrot vairāk kārtas norisināsies. Ilze, pats tev! Labrīt, jā, tik tiešām tūlīt pat arī noskaidrosim par kādu pasākumu, kas notiks brīvā dabā, turklāt tik tiešām būs gan izzinošs, gan arī visai garšīgs. Jūs jau pieminējāt, pēc 3 gadu pauzes Latvijā atgriežas vegānu festivāls. Manu sarunu pievienojas festivāla rīkotāja Ulrika Skakovska. Labrīt, nu, saka, ka cilvēks var pielāgoties dažādiem apstākļiem, bet bieži vien tāda paradumu maiņa, nu, prasa zināmu laiku. Kā ir ar ēdienkarti un ēdienkartes maiņu. Jā, nu, lai jebkurš paradumu maiņa būtu vienkāršāka, ir vērts sākt ar mazumiņu. Varbūt kaut ko tādu, kas katram ir vienkāršāks. Piemēram, kādu vienu ēdienu reizi pamēģināt veģetāru vai varbūt sākt dzert pienu pie augu pienu pie kafijas. Kaut ko tādu, kas katram pašam vieglāk ir. Kāds ir vegānu festivāla tāds galvenais aicinājums, ar kādu saukli vai domu jūs nākat un rīkojat šo pasākumu? Vegānu festivāls ir garšīgākā diena gadā, un tā ir iespēja ikvienam pamēģināt un uzzināt, cik inovatīvs, daudzveidīgs un garšīgs varbūt vegānisks ēdiens. Un tā ir iespēja, īpaši mēs aicinām ikvienu, kurš ir vegāniska ēdiena bijis uz jūs, jo tā ir iespēja vienkārši atklāt jaunas garšas, uzzināt par foršiem vietējiem ražotājiem, atrast savu jaunu mīļāko ēdienu. Jā, tātad kaut ko noteikti izmēģināt un varbūt pat ieviest arī savā ēdienkartē. Gadu no gada apmeklētāju skaits pieaug, vai tas arī liecina par zināmu tendenci sabiedrībā? Jā, pilnīgi noteikti. Un, piemēram, 2019. Gadā vegānu festivāla apmeklēja vairāk kā 10 000 cilvēku. Un tas, manuprāt, parāda to, cik liela ir interese. Bet atšķirībā no citiem trendiem, es domāju, ka šis ir uz palikšanu, jo tas ir gan dabai, gan dzīvniekiem, gan sabiedrības veselībai draudzīgs uzturs. Kāpēc ik pa laikam būtu nepieciešams cilvēkam apstāties, varbūt padomāt, mainīt savu ēdienkarti un varbūt pat mainīt arī šo te domu un uztveri par to, kas notiek apkārt? Mēs arvien biežāk dzirdam par dažādām klimata problēmām, piemēram, jauniem karstuma rekordiem, mežu ugunsgrēkiem, postošiem plūdiem un zinātnieki ir viensprāts, ka mums ir jārīkojas un viens no veidiem, kā efektīvi rīkoties, ir ēst mazāk gaļas. Un tātad mēs gaļas produkti rada daudz lielāku ietekmi uz klimata pārmaiņām, tie patērē daudz vairāk resursus, saldūdens resursus, zemes resursus. Un tāpēc mums ir jādomā, kādu planētu mēs atstāsim nākamajām paaudzēm un vegānas uzturs ir viena no atslēgām. Un runājot par vegānu uzturu un arī maltīti, arī kolēģi jau jautāja, nu, kad sportistiem, protams, ir svarīgi pēc fiziskām aktivitātēm uzņemt attiecīgo kaloriju skaitu. Kāds varbūt ir tavs tāds jaun atklājums tieši no vegānās virtuves? Mans jaunaklājums ir tas, ka sportisti, nu, tas nav pat jaunaklājums, bet sportisti pilnīgi mierīgi var ēst vegāniski un ir ļoti daudz arvien vairāk sportisti ir tādu. Un īstenībā mums arī vegānu festivālā būs diskusija par vegānismu sportu, kur piedalīsies 4 fiziski aktīvi cilvēki. Tostarp, piemēram, sabiedrībā zinām basketbolisti vai puisis, kurš ar airu laivu pārpeldēs visu okeānus, visus. Un tas parāda to, ka arī fiziski aktīvi cilvēki var savienot vegānismu ar savu dzīvesveidu. 30. jūlijas visas dienas garumā burtiski pašā Rīgas centrā vegānu festivāls pēc 3 gadu pauzes atgriežas. Nu, izklausās būs gan interesantām sarunām piepildīts un pilnīgi noteikti garšīgs. Tieši tā, laipni gaidām.